Re, viss ēters ir te! Jau šovasar bija jāsāk darboties ilgi gaidītajam Sarkandaugavas satiksmes pārvedam, taču galvenokārt Krievijas sāktā kara dēļ tilta būvniecībā izkavējās un sadārdzinājās, kopējām izmaksām pārsniedzot 45,7 miljonus eiro. Tagad būvniecība beidzot tuvojas noslēgumam un šodien tiltam tika veikta galīgā pārbaude, proti slogošana un izlieču mērīšana, lai novērtētu tā izturību. Pārvadu slogošanai tika izmantotas 6,30 tonnīgas krāvas automašīnas. Tās novietoja uz dažādiem tilta posmiem un inženieri, izmantojot pie pārsedzēm piestiprinātus mēri instrumentus jeb izlieču mērītājus, novērtēja, kā tilts reaģē uz slodzi. Pēc tam izlieču lielumiem mēs varēsim noteikt, vai cik liela ir tā tilta nespēja. Es domāju, ka tur būs viss kārtībā. Šī ir sarežģīta būve un šī sastāv vispār no kādām piecām būvēm. Līdz ar to mēs esam redzot piecās vietās viņu slogosim. Ja, un tā ir tikai pirmā vieta, tas centrālais laidums pāri lielai šosei. Vēl ir pārvads, kas ir pāri pa dzelzceļu, protams, ja, un vēl ir uzbrauktuves un nobrauktuves. Ja. Galīgo vērtējumu inženieris sniegs pēc dažām dienām, taču provizoriskie rezultāti liecina, ka tilts pārbaudi ir izturējis un nav konstatēts nobīdes no tehniskajām prasībām. Tādēļ par satiksmi atbildīgais Rīgas vicemērs Vilnis Ķirsis pauda cerību, ka tilts varētu tikt atvērts satiksmei šā gada novembrī.